Sveicināti skatītāji mūsu ciklā par Jēzus brīnumiem. Esam šobrīd nonākuši pie Marka evaņģēlija, un šajā reizē es esmu kopā ar mācītāju Tālvaldu Vilni. Esiet sveicināti! Jā, Marka evaņģēlija 7. Nodaļa no 31. Līdz 37. Pantam mums ir kāds stāsts par kurlmēmu vīru dziedināšanu, un tas skan sekojoši. Tad no Tīras apvidus atkal aizgājis, viņš caur Sidonu nonāca pie Galilejas jūras, Dekapolis apvidū. Tad runi pa Jēzu, jā. Pie viņa atveda kādu kurlmēmu un lūdza, lai viņš tam uzliek rokas. Un viņš aizvedz to no ļaužu pūļa saurup, lika pirkstus tā ausīs un spļāva un aizskāra tā mēli. Un paskatījies uz debesīm, viņš ievaidējās un sacīja efata. Tas ir atveries. Un viņa ausis tūlīt atvērās un mēles saite satraisījās, un viņš sāka skaidri runāt. Un viņš tiem piekodināja nevienam to nestāstīt, bet jo vairāk viņš aizliedza, jo vairāk tie daudzināja. Un ļaudis ļoti brīnījās un runāja. Viņš visu labi izdara, kur liespēja dzirdēt, un mēmie runāt. Nu jā, te uzreiz uzmanīgi jāklausās, ja tie viņš brīžam tas ir tas kurumēmais, brīžam Jēzus, bet nu skaidrs. Jā. Tātad Jēzus bija tas, kas viņam teica, lai viņš nevienam nestāsta, un tomēr viņš visiem pastāstīja. Bet sāksim ar pašu sākumu. Tātad pirmais pāns, ko mēs lasījām, te bija tāda vairāk geogrāfiski nosaukumi. Tīras apvidus un aizgājis, viņš tur caur Sidonu, nonāca Galilejas jūras, tur Dekapolis pilsētā apvidū. Cik lielā mērā tie geogrāfiskie nosaukumi mums ir būtiski šajā brīdī? Vai tas ir svarīgi mums pievērst uzmanību tam, kur notiek šī darbība tavuprāt? Tur jābūt diviem aspektiem. Pirmkārt, tā ir noteikta kultūras vide. Jo ebrejiem bija tā reliģija, kura balstījās, kā mēs sakam, vecā derībā un tamās atziņās, ko viņi zināja, tad tur tiem brīnumiem bija savādāk pie izpratni un tā joprojām. Bet šeit šī Dekapola nozīmē šo 10 pilsētu reģionu, kas ir grieķu un citu tautību kultūra. Līdz ar to arī šī dziedināšana un visas šīs lietas, viņam ir savādāk arī izprotamas. Jā, līdz ar to jāreķinās, tāpēc ir šis uzsvers. Es domāju, ka arī svarīgi ir tas uzsvērt. Ja, ka es savā laikā, ka mums bija mācības un man ļoti patika interesanti šī atziņa, ja, ka arī piemēram cilvēku paēdināšana, kur Jēzus paēdināja tos, tur ir uzsvērts, ka vienā vietā viņš paēdināja tos ebreju, teiksim, tur vidē bija tas ebreju teritorija. Jā, 5000. Un otrā vidē viņš atkal šajā citā teritorijā, ka mēs sakām pagānu un citu reliģiju teritorijā, parādot to, ka Jēzus ir kā glābējs, kā mesija, kas rūpējas gan par ebreju tautu, gan arī par citām tautām. Un tāpēc šeit arī uzsvērts, ka viņš nonāk šai teritorijā un viņš arī šeit palīdz cilvēkiem. Nu jā, tu tā pieminēji tās paēdināšanas un tiešām pēc šī te stāsta, ko mēs lasam uzreiz sakot, 4000 paēdināšanas. Tieši tajā. Tajā pašā vietā, kur viņš šobrīd atrodas, viņš vēlreiz dalīja daudz maizes, bet paēdināja tikai 4000, nevis kā iepriekšējā reizē 5000. Un tajā pirmajā reizē, kur, kā tu teici, viņš baroja jūdus, tur palika 12 grozi pāri, bet te būs, nu, pie tām vēl mēs neesam nonākuši, būs tikai 7 grozi. Tātad, bet tas būs cits brīnums. Tātad mēs redzam, ka ar to paēdināšanu pagānu teritorijā ir tā grūtā gāja. Mazāk cilvēki un mazāk atlikums. Noteikti. Vai no šīs stāsta, kur mēs tagad redzam, ka notiek dziedināšana, ja, tālāk, un es saprotu, ka tas notiek pagānu teritorijā, var atkal redzēt, ka Jēzum veicās grūtāk, ka viņam tagad nepietiek tikai teikt kaut kādus vārdus, viņam nepietiek teikt, tu esi dziedināts, vai ej rādies priesterim, vai kā viņš kurā reizē tur saka un viss notiek, bet te viņam ir jātais tāds svaidāmais un jāpieskarās un gandrīz vai kā tādas procedūra jāveic, kaut kāds rituāls, un tad viņš saka tos vārdus, efata. Vai viņam iet grūtāk, tāpēc viņam tā jādara? Kas te notiek? Jā, tev ir grūtāk vai savādāk? Tas ir atkal jautājums. Tas saka, lai paliek Jēzus kompetencē. Ja? Bet pieeja cita, jo, ka mēs skatāmies, viņu atved pie šī cilvēku, šo nedzirdīgo, to, kam ir problēmas ar runāt, viņam jau bija ideja, ja,
kāda terapija jāpielieto. Mm-hmm. Viņam bija skaidri gaiša terapijas ideja. Ja? Mm-hmm. Viņi saka tā, uzliks roku un būs ok. Tāpat kā vecā derībā, ka bija to karavadoni, kurš sastīm ar to spitālību, ja? Mm-hmm. Ka viņš atbrauc pie tā pravieša, viņš saka, bet es biju domājis, ka viņš iznāks man ārā, to un to. A, viņš man pasaka, tur 7 reizes aizbrauc, kā saka, tur uz to ūdeni, jā, un iegremdēs. Un, saka, kā tad tā? Es biju domājis tā. Tad viņiem bija izpratni par to, ka es mēs dzienicisko terapiju jau savai. Mm-hmm, ja? Mm-hmm. Un līdz ar to, ja es viņam to akal to, kā mēs sakam, parād draugi, tas tā nenotiek. Mm-hmm. Un šeit mēs redzam ideju šo individuālo pieeju, ka viņš šo cilvēku paņem malā no šī pūļa. Mm-hmm. Tātad viņš saprat, ka tur ar to pūli kaut kas nebūs īsti. Viņš paņem malā šo individuālo cilvēku un tā viņš pielieto šo metodoloģiju, ja? No kā viņš tajā brīdī redz, ja? Lai šo cilvēku dziedinātu. Jo arī interesanti, šis dziedināšanas brīnums tieši kāds ir Marka evaņģēlijā par šāds, jo viņš ir vienīgais visos evaņģēlijos. Citur nekur viņa nav. Mm. Man gan liekas, ka būtiski droši vien ir tas, ka te ir tie divi stāsti, ja, ka viņi nonāk tajā tīras apvidū, kā ir teikts. Mm-hmm. Tad bija tas, par ko mēs iepriekšējā reizē runājam, iepriekšējā raidījumā, kad tika tā sieviete dziedināta, kura nāca un lūdza, lai, nu, ne sieviete, bet viņas meita, ja. Un tad tas notika pilnīgi, pat Jēzum to meitai neredzot, ja. Viņš teica, tava meita ir dziedināta tavas ticības dēļ, ja. Viņa teica, ka nu, kaut arī suņi mēs esam, jā, tomēr mēs ēdam druskas no tā kunga galda, jā. Šajā situācijā kaut kā parādās tā sievietes tāda īpašā ticība, ko Jēzus augsts novērtē. Šajā stāstā tuļi nākošā ir cits cilvēks, mm-hmm. un te Jēzus neko nesaka par viņu ticību, bet tikai pasaka, labāk nevienam nestāsta to lietu. Un man tomēr ir tāda sajūta, ka vai šī abi stāsts neveido tādu kontrastu, ka vienā gadījumā ir sieviete pagāniete, kura ir ļoti ticīga, kas ir ļoti neparasta. Uh-huh. Un šajā gadījumā ir viens, varbūt, arī pagāna cilvēks, ja? Bet cik var just no testa, viņam tāda īsta ticība nav, un Jēzus viņu vienkārši, nu tā, parāda viņam žēlistību, un viņu dziedina, un ir un skumi nopūšas, ka nu, tas cilvēks varbūt neko vairāk no tā visa līdzi nepaņems tikai to, ka viņš tagad ir dziedināts, vai ne? Jā, iespējams, tā varētu arī būt, jā. Mhm. Bet viņš viņam saka, lai viņš nestāst. Mhm. Kāpēc tāds piekodinājums? Nestāst nevienam tagad paliec, lai tas paliek starp mums, ko es starp pūļa, jā, paved malā un tā, viss tāda izvairīšanās no šova vai kas tas varētu būt? Nu, te varētu būt dažādi jautājumi, bet dažādas atbildes uz šo jautājumu, bet mēs arī redzam šeit ideju, ka tieši šajā situācijā Jēšu cilvēku aizved malā pilnīgi savrup. Mm. Tātad turtenī pūlī bija kaut kāda problēma ar to šovu, kā tu tikko pieminēji, jo citur Jēs, piemēram, viņš sinagogā. Mm. Viņš sinagogā, viņš saka, lūk, nāc priekšā, cik tu tur gadus esi slimojis, nu, ar to slimību, un visiem, būtībā mēs sakām, viņam nav problēma ar šo dzienicisko šovu, kā mēs sakām. Viņš visu priekšā šo cilvēku, kurā tur bija tā sieviete, kur 18 gadus bija modz ar to slimību, nav problēmas. Mm. Bet šeit viņš ir, tad mēs saprotam to, ka tieši ar to pūli, kas bija apkārt, tur bija kaut kādas problēmas. Viņš būtu arī izzinājis tā pūļa priekšā to cilvēku, ja? Kāpēc varētu būt loģiski, es lasīju daudz Bībeles pētniekus un vispārējo, viena no lietām, ko Jēzus centās šajā vidē parādīt, ja, un lai viņi cilvēku kaut ko saprat vairāk, jo cilvēki viņu uztvēra kā tādu labu, brīnišķīgu, ceļojošu brīnumu dari. Mm-hmm. Viņu kultūrā. Mm-hmm. Bet Jēzus vēsts ir daudz augstāk. Mm. Viņš ir pasaules glābējs, kā mēs sakam. Mm. Ja? Varētu būt te tā lieta, šī tendence, lai viņi neuztver pa šo tikai kā tādu dzirnisko šoumenu, kā mēs sakam. Mm-hmm. Varētu būt ideja. Un tas traucētu viņam šo kalpošanas lietas, tāpat kā viņš teiksim tur dažu spitālīgu dzirnību, viņš saka arī nestāstīja citiem, tur nebūtu aizspriedumi tādi. Tad viņš redzēja šai brīdī, ja, ka šis pūlis viņu uztver tādā veidā. Nu jā, droši vien jau, ka Jēzus... Mm-hmm.
primārais mērķis nebija vienkārši tikai staigāt un atbrīvot cilvēkus no slimībām un visādām problēmām, bet viņam bija primārais mērķis atrast cilvēks, kas dzird, nevis tādā nozīmē fiziskā, bet kas dzird viņu garīgā tieši nozīmē. Tieši tā, jo tur ir pat citātu evaņģēlijā bija, kur viņš arī izdzirināja daudz cilvēks, un tā viņa tas Pēters un cits saka, paliksim tepat, nē, no mums projām, mums ir labi, mums tagad ir savs, kā mēs sakam, labais ģimenes ārsts, kas ārstē visas slimības, paliec tu mūsu, kā mēs sakam, ārstu praksē. Ja viņš saka, nē, draugi, mans uzdevums ir sludināt to labo vēsti ciematos, pilsētās un tā joprojām. Acīm redzot, ja tikai viņu uztvert kā tādu brīnumdari, tad viņš droši vien uz priekšu netikt. Būtu vienkārši milzīgs sastrēgums, kur būtu nepārtraukti kaut kas jādara, vai ne, ar cilvēkiem fiziski. Un tas evaņģēlija pasludinājums kaut kur varbūt iet garām, vai viņš tāpēc gribēja no tā izvairīties, un tāpēc teica, lai vēl neiziet tā slava. Nu jā. Bet tā slava tik un tā izgāja. Ja cilvēks tiek vesels, viņš tāpat gribi visiem stāstīt. Nu jā, ir jau gan arī cits viedoklis, ka te varbūt parādās tāda Jēzus dziļākā doma par to, ka vēl tas īstais viņa brīdis nav tieši pienācis. Tā, tāpēc saku, tā nav vēl viņa tā īstā daba, tā būtība, ka viņš tikai dziedina un atbrīvo cilvēks. Jo tā, ka viņš ieejā Jeruzalemē, bija šaus un pasam, un tu viņš neteica, piezemēsimies. Nē, tas bija īstais brīdis. Tad Dievs zināja to īsto brīdi, kurā kas kam jānotiek. Jā. Nu, manuprāt, tas 37. pāns arī ir tāds ļoti interesants, kad ļaudis brīnījās un runāja, un tad šeit Marks lieto to citātu, viņš visu labi izdara, kurlies spēja dzirdēt un mēmie runāt, un patiesībā pētnieki saka, ka tas ļoti labi sasaucas ar Jesajas grāmatas 35. Nodaļu, un tur ir tātad 5. 6. pāns, kas ir būtībā nodaļa par to, ka tiek apsolīti tādas sevišķas svētības tiem, kas ir Bābeles gūstā, kad tie atgriezīsies atpakaļ no šīs te trimdas, un ka tā būs tāda mesiāniska valstība, kad tur ir šie vārdi, tad aklajiem atvērsies acis un atdarīsies kurlā ausis, izlaiz tad liekas kā briedis un gavilēs mēmajam mēli, tad tuksnesī ūdeņu uzbaļgos un kailatnēs traumas. Kaut kur, acīm redzot, Marks sajūt te kaut kādu saikni, ka šīs te mesiāniskās cerības šobrīd piepildās Kristu. Kā tu saproti šo te tādu ļaužu izteikumu saskaņu ar to Jesajas grāmatu? Loģiski, es domāju, ka Marks te ir arī to ierakstījis, tā ir ideja, ka cilvēki, loģiski ne, ja viņi, mēs sakam, tādī pagāna teritorija, beigie Bībeles eksperti, kā mēs sakam, bet viņi būtībā notiek tādu reālu liecību, ka tas piepildās. Jo, ja mēs pētējam vēsturi, tad jau Jēzus laikā daudzi cilvēki pretendē uz to Mesijas statusu, ļoti daudzi. Tā kā vienkārši un šai brīdī, ja tas nepiepildītos šeit, tad jau tā, a, kas tad arī Jēzus notiek? Jā, ja tas piepildās, tad sanāk, ka tiešām debesu valstība atnāk uz zemes virsū tai brīdī, vai ne? Tā kā Jēzus, teiksim, domājies, tas viņa klātbūtne tādā ziņā, tas viņa kalpojušais, jo citiem atkal tā debesu valstības atnākšana bija savādāka izpratne. Ķēniņš ir atnācis un valstība ir sākusies un notiek tā, ka pravietojumi piepildās un kurlies sāk dzirdēt. Protams, mēs varam domāt par tiem fiziskajiem kurlējiem, kas ir, bet vienmēr jau Bībele mums aicina domāt par to, kā tas šodien varbūt uz mani attiecas. Un kā ir ar to manu spēju dzirdēt Jēzu šodien? Cik lielā mērā es vispār spēju saklausīt to? Vai šobrīd pasaulē arī nav daudz kurlie jādziedina, kā tev šķiet? Vai tur jāspļaudās, vai nav jāspļaudās? Es domāju, ka arī evaņģēlijos jau ir būtībā teikts tā ideja, ka jums ir rakstīts, ka jūs dzirdēt, bet nedzirdēs. Un tas ir klaus, bet nedzirdēsiet. Un tas ir visos laikos bijis. Gan tanī laikā, gan šajā laikā, ka vajag to, kā mēs sakam, to garīgo dzirdi, to atvērto sirdi, ka es vēlos dzirdēt. Un tas ir bijis gan tanī laikā, gan šajā laikā. Un tur tas ir vienkārši skaidrs. Tāpēc domāju, ka arī tā garīgai dzirdē ir jābūt mums noteikti. Jo būsim godīgi, mums ir arī daudz cilvēks nedzirdīgi šajā pasaulē. Bet viņi jau uztver šo vēsti par Jēzu Kristu, no lasītā, no runātā. Tā nav problēma. Tātad runa par šo garīgo dzirdi. Varbūt runa arī, ka viņš arī dzirdināja viņam šo runu
Es domāju, ka ļoti bieži arī, ka es runāju cilvēkiem, es pats uzdodu jautājumu. Vai es to evaņģēlija vēsti, kas ir visjaukākā vēsti, vislabākā vēsti šajā pasaulē, vai es viņu pasniedzu tādā veidā ar savu runu, ka cilvēks to saprot? Un dzird. Jā, jo tur ir ka tas cilvēks nebija jau tā, ka viņš galīgi nerunāja. Bet viņš tā kā neskaidri tur runāja. Ja? Un tāpēc vienmēr tā klausos citās. Mēs arī kā es kristieši, ja, kaut kur, es kā es dzirdu, es klausos kādu uzrunu, ja, kādās, nu, piemēram, bērēs, es tā kā nalas paklausos, ja, ka cilvēks runā, mācītājs vai kas, citāds, es esmu alfa un omega, pirmais un pēdējais, un tika laiši tālāk atkal runu. Es domāju, ja es pirmo reizi dzirdētu Dieva vārdu ideju kā tādu, ko man izsaka alfa un omega, es tā, nu tā, hokeja, futbola komandas, kas tur tas tāds? Kaut kāda fizikas, ja, fizikas simboli, likumi, ja, teiksim, simboli, ja, saprotiet, ja? Tā kā es domāju, ka tajos laikos vajadzēja to skaidro valodu, un arī šajos laikos to skaidro valodu, kas ir evaņģēlijs, Jēzu Kristu, principi lietas, ko Bībela māca, skaidru valodu. Nu tā. Nu jā, tad skaidrs, ka mēs varam domāt par to pielietojumu mūsdienās, vai ne, un varbūt, ja kādam Jēzus vēsts šodien nešķiet ļoti tāds saistošs, tad tas nav tāpēc, ka Jēzu būtu vaini, bet varbūt tāpēc, ka īsti nedzird cilvēks. Jā, vai arī no mēs nemākam arī parādīt. Varbūt situācija, kā tu teici. Jā, Riks Vorens ir teicis, viņš teica tā, Bībele nav garlaicīga, tā ir aizrautīga, kā saka vēsts cilvēkiem. Mēs, kas mācam citiem, varam padarīt to pavisam garlaicību. Amen. Paldies par šo te sarunu. Kā mēs redzam, Jēzus var darīt mūs gan dzirdīgus, gan viņš arī var mums likt skaidri sākt runāt, un ja vien mēs to vēlamies. Un paldies par šo sarunu mācītājiem Tālvaldim Vilnim. Mani sauc Ģirs Rozners, un esiet ar mums arī turpmākajās reizēs. Visu labu! Visu labu! Pateicamies par kopā pavadītajiem brīžiem, un ja jums patika šis raidījums, spiediet patīk, un arī zemāk jūs varat uzrakstīt komentāru vai savas idejas, un mēs priecāsimies, ja arī ieteiksiet šos raidījumus saviem draugiem sociālajos tīklos. Uz satikšanos turpmāk!